dabisko darbinieku lūgumu būs nedaudz būtās savādāks šo te ziņotāju, izvietojot ziņotājiem katram jautājumu. Lūdzu nākat šeit pie galda apsēžoties un arī ziņojiet par savu jautājumu, jo ir diezgan grūti tātad pēc tam audio un dzirdēt jūsu teikto. Ja? Līdz ar to būs šis šāds te sēdes ziņotāju izkārtojums. Tā, tika izsludināta novada domas kārtējā sēde ar četriem jautājumiem, bet es lūkšu jūs papildināt šo tad dienas kārtību ar sekojošiem jautājumiem par Agones novada domas 2016. Gada publisko pārskatu ziņotāja Sineta Valaine, par Agones novada domas 2017. Gada 25. Maija lēmuma numur 11.15. Precizēšanu ziņotājs būs Ineta Boga, par zemes jautājumiem ziņotājs būs Ainārs Streč un par aizņēmumu ņemšanās kasēgonas sporta centra stadionu pārbūvē. Ziņotājs būs Valentīna Lielcepure. Lūdzu domas deputāti balsot par šo te jautājumu iekļaušanu dienas kārtībā un attiecīgi dienas kārtības papildināšanu. Jautājums vai balsosim par katru atsevišķi iekļaujamo punktu vai varam balsot par visiem kopumā. Tātad priekšlikums ir balsot par visiem kopumā, līdz ar to aicinu jūs nobalsot par dotēm ir klīsanāk astoņiem dienas kārtības jautājumiem. Kas lūdzu par? Tā par visi vienbalsīgi, tātad Marita, Andris, Igors, Osvalds, Anatolijs, Vadims un es. Uz doto mirklumā vieroties jūs un tevišķi. Tā. Pirmais ziņotājs mums ir Inetas izpilddirektors Inetas Bogas atskaita par pieņemto lēmumu izpildi. Tātad, Agones novada domes 19. Maijā ārkārtas sēdes protokols 10. Par šo es jau ziņoju pagājušā savā atskaitē. Projekts, kā jau teicu, tika sagatavots un iesniegts 22. Maijā. Un šobrīd atbildē vēl par šo projektu nav saņemta. Tātad par Agones novada domes 25. Maijā sēdi numuru 11. Otrais paragrāfs bija par sociālajiem jautājumiem, tur ir pagarināti līgumi. Trešais paragrāfs bija par mazo grantu projekta konkursu. Kā jau arī zinat, mūsu mājaslapā bija publicēts šis grantu projekts ir noticis. Bija iesniegumi jau ir izvērtēti un sāksies darbs pie projektu realizēšanas. Ceturtais paragrāfs par galveno bibliotēku atkārtotai akreditācijai. Tur nosūtīts lēmums Latvijas bibliotēku padomē par zivju nozveju notiek līgumu slēgšanu saskaņā pieņemtajiem lēmumiem. Tad zemes jautājumi tur arī notiek līgumu slēgšanā ir uzsākta tā atsevināšana par pieņemto lēmumu nekustamā īpašuma grāveros, grāveru pagastā. Un pārējie lēmumi arī nosūtīti. Par Agones novada bērnu tiesu darbinieku profesionālās ētikas normām ir publicētas šīs normas pašvaldības mājas lapā Agone LV sadaļā normatīvi akti. Par Agones bazilikas iesniegumu par ielu tirzniecību arī šī atļauja ir izsniegta. Par abām biedrībām 9. un 10. Paragrāfs bija par biedrību 3x3 un cimdu ceļš arī pieņemtie lēmumu izraksti tika nosūtīti. Par Agones novada sporta centra vadītāja iesniegumu saskaņojot ar domas priekšsēdētāju ir izsludināta Agones sporta centra vadītāja amata vakance mūsu mājaslapā. Tad par piedalīšanos Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības programmās arī trīs paragrāfi bija pieņemti lēmumi. Ja? Arī tur notiek darbs un informācijas iesniegšana saskaņā ar pieņemtajiem lēmumiem. Tad par 15. Bija par Agones novada skolēnu, skolotāju un treneru
apbalvošanu arī šeit saskaņā ar pieņemto lēmumu ir izmaksātas naudas balvas. Tā, tad runājot par iepirkumiem, tātad iepirkums, kas bija par Agones sporta centra stadiona pārbūvi, tur ir saņemts pozitīvs lēmums no Lada, jā, un šobrīd ir sagatavots lēmuma projekts par aizņēmuma ņemšanu šai būvē. Par Aglonas novadam pašvaldības grants ceļu pārbūvi. Tur ir šobrīd pabeigti jau būvuzraudzības iepirkumi, ja, ir pieņemti lēmumi, taču šobrīd vēl nav noslēgti līgumi. Tur pašlaik notiek darbs pie projekta un jāpapildina dokumenti tieši Ladā, lai sasniegtu maksimāli lielāku intensitāti un savāktu nepieciešamos punktus, jo nu, ir jāizpilda visi kritēriji un nosacījumi, kas ir šai projektā. Tur būs jāpastrādā un šobrīd Anita pēc koči ar to strādā. Tā, nu man apmēram viss. Tā, vai deputātiem ir kādi jautājumi? Man ir jautājums, jā. Jūs noslēdzat 25. janvāri 17. gada līgumu numurs 12 par 2200 eiro par Agulnas novada izglītības attīstības koncepcijas izstrādāšanu. Jā. Kāpēc bija kaut kāds lēmums? Kāpēc tas izdarīts? Jā, pretrunā ar mūsu pieņemtu lēmumu. Mēs sagatavošanu šobrīd, es tagad tā uzreiz. Vakar jūs par uzraudzētu viņam paskaidrām vašai, jo tam ir līdz pināšu komentāru sārstu. Jā, un šeit mēs izterējam 2200 eiro, kas nebija prasīts no domes deputāti. Mums bija darba grupa izveidota, kura laikam es tikai sapratu paši strādē. Mēs negaidījām rezultātu, mēs ignorējām lēmumu un tas ir viens jautājums. Otrais jautājums ir 16. gada 30. jūnijā. Doma pieņēma lēmumu par dzīvojumu telpas īres līgumu izbeigšanā ar iedzīvotāju. Un tā lēmjošā daļa bija tā, ka izbeigt īres līgumu. Otrais punkts, ja novērst apludināšanas sekas, veikt remontu dzīvokļi pēc adreses Cīrišu 2A16. Pēc zaudējuma precizēšanas vērsties tiesa pret īrnieku ar prasību pietiekumu par zaudējumu un nodarīšanu par dzīvojumu māju. Tas viss ir izdarīts. Nu, arī sagatavošu šo, ja? Cerīšu iela. Es pateikšu, ja protokols numurs 11, punkts 12, no 30. jūnija 16. gada. Par dzīvojumu stelpas ir likuma izpēkšana ar RG. Labi, sagatavošu. Tā, vai ir kādi vēl jautājumi? Tātad, ja jautājumi nav, lūkums ir tātad pēc finanses komitēja direktorēs sagatavot šos atbildes uz šiem diviem jautājumiem. Un pieņem. Jālūk. Papildināt, lai juristi izskatā un savu atzinumu sniedz, jā. Mums nav juristi. Lai būtu skaidrojums, jā, no darbinieka un jurista atzinums, jā. Tas ir likumīgi vai nelikumīgi. Okay. Tātad izvirzītais lēmuma projekts ir pieņemts zināšanā. Izpildu direktors Inetes Fodas atskaita, ka pieņemto lēmumu izpildu laika posmā no 25. maija 2017. gada. Kas lūdzu par šādu lēmuma projektu? Kas par? Kas atturās, kas pret, tātad Vadīms Krimāns ir pret, visi pārējie ir paldies. Lūdzu, nākošais jautājums ir par Agones novada domes pārstāvību Latvijas pašvaldības savienībā.
ziņoju es pati. Tātad apvienotajā komitejā mēs esam izskatījuši Latvijas pašvaldības savienības vēstuli un esam vienojušies, ka no pašvaldības izvirzīsim pašvaldības savienību piecām komitejām savus pārstāvus. Uz katru komiteju pa divām personām. Un līdz ar to sagatavots ir sekojošs lēmuma projekts, kurā lūdzu palabot piekto jautājumu, jo uz to brīdi, kad mēs bijām apvienotāju komitejā, mēs nezinājām, kas ir sociālās komitejas priekšsēdētājs. Līdz ar to piektajā jautājumā izvirzīt deliģēt Aglonas novada domas sociālās komitejas priekšsēdētāja Anatolija Ruskuli un aizvietotāja Aglonas internāta vidusskolas direktora Didzi Vanagu izglītības un kultūras komitejā tās apakškomitejās. Vai ir kādi iebildumi pret šo te labojumu? Jo komitejā mēs runājām, ka tas varētu būt internātskolas darbinieks Gunters Ātenieks, bet sazinoties ar viņu, un tā kā viņš ieteica tomēr, ka skolas direktors varētu labāk pārstāvēt šo te jomu, un līdz ar to arī sazinoties ar Didzi, Didzis piekrita, un līdz ar to ir šāds te labojums un precizējums. Tātad, kopumā par visu lēmumu projektu. Deliģēt Ingu un Barkeviču un Inetu Valaini darbam Latvijas pašvaldības savienības finanšu un ekonomikas komitejā. Deliģēt Ingu un Barkeviču un Inetu Valaini darbam Latvijas pašvaldības savienības reģionālās attīstības un sadarbības komitejā. Deliģēt Juri Batēvicu un Jāni Rutku tehnisko problēmu komitejā tās apakškomitejās. Deliģēt Vadimu Krimānu un arī par Ševicu veselības un sociālā jautājuma komitejā un deliģēt Anatoliju Ruskuli un Didzi Vanagu darbam izglītības un kultūras komitejā un tās apakškomitejas. Vai ir kādi, tiksim, jautājumi, precizējumi, iebildumi? Ja nav, lūdzu aicinu balsot. Jā, lūdzu. Mēs protokolu ierakstīsim, mēs par sevi nebalsojam. Jā, tāpēc gribēju jautāt, vai mēs balsojam par visu kopumā, vai teiksim par kādu? Tātad, principā, balsojam par visu kopumā, bet lūdzam protokolētājiem attiecīgi. Katru atstādināšu. Es par ceturto atstādināšu par sevi. Labi, tātad kopumā balsojums. Kas par šādu lēmu projektu izvirzīto? Tā, par skatās ir vienbalsīgi, Igoris ir vēl neredz. Par. Jā. Labi, tātad par šo lēmumu pieņemts lēmums ir attiecīgās personas deleģēt darbam Latvijas pašvaldības savienības komitejās. Nākošais jautājums ir par biedrības nekiesa tamatniecības nāns iesniegumu. Nu, arī šoreiz es ziņoju. Tātad, kā jau mēs runājām finansu un apvienotāju finansu un sociālās izglītības komitejā, ir biedrības un ģēst tematniecības rakstus iesniegums ar lūgumu atbalstīt projektu 100 bērni ar 513 eiro, 50 eiro apmērā. 313,50 eiro apmērā. No projekta ietveros ir paredzēts sagatavot 2018. Gada jaundzimušajiem bērniem dāvanību komplektus, kuras sastāv no sudraba monētas tipa medaļas un uzlūkuma kastītes ar pievienoto vēstuli bērniņām. Mūsu komitejā mēs skatījām un būtībā tā kā atteicam šiem te piedāvājumam un bija priekšlikums izveidot Aglonas novadomas dāvanu komplektu ar Aglonas simboliku jaundzimušiem bērniem un bērnu vecākiem tieši ne tikai 2018. Gadā, bet arī uz priekšu. Bet, nu, cik man ir informācija, tātad šīta biedrība Nigesta tematniecības nāms ir elektroniskas sazinājusies laikam ar dzimtsarakstu nodeļu. Par šo te laiku līdz ar to būtu skaidri varētu paskaidrot. Paskaidrot. Lūgumu tomēr atbalstīt šo te projektu, jo vairāk mēs, es saprotu, pašvaldību atbalstīs. Un tā kā ir doma, ka visiem Latvijas bērniem tiks piešķirts šis te komplekts, ko tad Aglonas novada bērniem sliktāki par citiem, tomēr mums mums atbalstīt, jo šī te summa nav tik liela, lai varētu
Mēs varbūt mēnesī administrācija tērējam krietni vairāk. Tām pašām kancelēs precēm, kā šī summa ir par gadu. Ja? Tāpēc mans lūgums ir atbalstīt. Es vēl varu teikt arī to, ka šis, ja tieksim, deputāti lēmumu atbalsta, neizslēdz šo te iespēju arī veidot pašiem savu komplektiņu un arī savu bērniem papildus dāvināt Aglonas un Novada domas dāvanu komplektu jaudzinu šajiem bērniem. Nākamajiem gadiem varētu ar Aglonas simbolu, taču tieši tajā 18. Gadā varētu būt. Tā, lūdzu, deputāti, kādi varētu būt jūsu iebildumi, priekšlikumi? Man jautājums, ja mēs tik operatīvi visu darām, tad kāpēc mēs nevaram no 1. septembra jau savu izgudrot? Varbūt arī varam. Tad man ir priekšlikums tā, ka, kā mēs runājam apvienotā komiteja, lai būtu līdz sociālajai komitejai, lai finanšu komiteja jūlijā jau kaut kādi priekšlikumi. Un tad, kad mēs redzēsim, ko mēs paši varam piedāvāt, jā, tad mēs varam izskatīt atkārtot iesniegumu. Nu jā, bet šis te nevedu problēmu. Es domāju, ka nevajadzētu. Un tas ir vienreizies pasākums. Nu, tas ir tas, ko mēs jautājam to savu, mēs varam pēc tam izrunāt noteikti. Bet tas ir... Nākošajā sēdē būs iesniegums ar lūgumu palīdzēt kaut kādi biedri, ja izdot grāmatu. Mums ir laba grāmata 21. Gadsimts Latgalē. 20 eiro maksā, jā. Pasniegsim vēl to. Tas nav... Nē, nu tas ir viens, tas ir... Nu tā ir biedrības biznes, jā, biedrība izgudroja, es domāju, ka mēs nav tik naivi un slikti izglītoti, lai mēs saprast, ka mēs paši varam to visu darīt. Varbūt ir dargāk, jā. Mēs Nedarīt. Šodien ir 17. Gads, lūdzu parādījot, ka mēs labi protam visu darīt, ja un 18. Gada, kad mēs bērniem dosim, 18. Gada, laiks ir paši mēs. Ja, tas ir vienreizies valsts pasākums, es domāju. Nu, tas, tas nav valsts pasākums, jā, šeit ir biedrība, tas ir biedribas biznes, jā. Ar ko mēs sliktāk, jā. Izgudrojat skiču, jā, un jūs pasūtīsiet par 10 eiro, par 15, par 30, jā. Jā, tev bija kādi jautājumi. Nē, man nav jautājumi, iebildumi, tikai manas domas. No septembra varbūt, es nezinu, nevajag sasteigt, bet sākt ar to 18, jā, atbalstīt šo variantu, ka 18. Gadā mēs ar biedrību sadarbojamies, bet obligāti ar to, ka arī turpinam jau 19. Gadā, mēs dodam savu variantu. Nu, bet nu, sastāja tagad no septembra. Jā, atbalstam šo, bet lēmumu tomēr atstājam, ka no 19. Gada mēs ieviešam arī savas dāvanas. Jaundzimušiem. Ar Aglonas novada simbolu. Nu, labi, var pat no septembra nekas. Nu, nevajag teikt, ka tur līdzvērtīgas. Galvenais, lai tās būtu mūsu. Jā. Tas būs kā papildus, jā? Jā, kā papildus. Papildus naudas. Tas ir tā, viņš jau ir. Tas ir, nē, tieši piemiņas dāvana kaut kā. Varbūt sākt jau no septembra kaut tās monētas jau, bet no septembra var arī tagad viens jau papildināt mūsu variantu ar monētu. Vai kas vēl Tad man ir kompromisa variants, ja līdz jūlijā mēs, līdz kārtējas sēdē, mēs izgudrojam, ko mēs šogad ar 1. augustu dosim bērniem, ja mums ir krājumi un monētas. Tieši tā, ja ir krājumi, nu jā. Varbūt kaut kādu kausu vai diplomu, es nezinu kaut ko, tad uzdevināsim biedribai 313 eiro mūsu vietē. Pasniegt mūsu bērniem to visu, jā, bet šogad jau vajag zināt, ko mēs darīsim 19. Gadā. Es zinu, kas būs, ja 18. Gads un 19. Mēs atkal sēdēsim, saņemsim trīs iesniegumus no četram kompānijām. Jā. Mums šogad vajag izgudrot, ko mēs darīsim no 19. Gada nobalsot, un tas būs jau pasūtīts, jau sagaidīts, un mēs to darīsim. Tad ir trīs varianti. Ja šogad mēs darīsim no saviem krājumiem, 18. Gada atbalstīsim biedrību un mūsu iedzīvotājs, bet jau zināsim, ka no 19. Ejam uz priekšu.
Labi, tad man ir jautājums. Tiksim pasniegt dāvanu ar Aglonas novada simboliku visiem bērniņiem, kuri ir reģistrēti šeit, Aglonas novada dzimtsarakstu nodaļā, jo tagad nav ierobežojumu. Aglonas novada bērniņus var reģistrēt arī citā dzimtsarakstu nodaļā. Tad tie bērni, kuri ir reģistrēti citā, dāvanu nesaņems. Saņems varbūt kāds svešais, kurš varbūt no Daugavas vai Krāsavas un reģistrēt šeit. Nu, kad jūs devat biedrību izjūt, nu, kādu principu jūs devat? Viņi būs visiem bērniem. Visiem bērniem? Visiem Latvijas bērniem. Nē, nē, nē. Mēs maksājam ne visiem bērniem, jā. Mūsu nu, bērni kasē. Mēs maksājam par, teiksim, par tā monētu. Tie, kuri deklarēta mums, jā, mūsu nē, monētu. Nē, nē. Visi, kuri nāk reģistrēt cilvēkiem uz mūsu monētu nodeļā, tiem visiem būs šīta monēta. Jo tagad ierobežojumi nav. Var jebkurā vietā neatkarīgi no vecāmas. Lai tad juristiem izgudrot, ja man izpratne vajag tiem, kuri deklarēti šeit un kuri šeit plāni kaut kādu laiku atrasties. A, kas ane? Kā tad var? Skaidrā, kā dotajā brīdī mēs taču arī kaut ko dodam tam? Mēs dodam visiem. Bet kā? Mēs visiem dodam tādas grāmatī. Visiem. No, tā, visiem dāvi, tā ir turpināt. Tieši, kam jūs dāju, kuri reģistrēt novada? Kuri, nē, kuri vienkārši atnāk uz Aglonas novada dzimtsarakstu nodaļu un pieregistrē jaundzimušo. Jā. Tā ir turpinās. Tieši vēl tiem arī visu Bet, nu, tie bērniņi, tad sanāk tie bērniņi, kuri būs reģistrēti. Dzimšana reģistrēta citā dzimtsarakstu nodaļā, teiksim, Preiļos vai Krāslavā vai Daugavpilī, tātad viņiem nebūs tas tā monēta Aglonas. Pagad, viņi reģistrējas arī citā novadā kā iedzīvotāji? Jā, nē, viņi var deklarēt, jebkuru dzimtsarakstu nodaļu, bet deklarēt dzīvesvietu arī šeit vai kādā citā. Nu, pagad, tagad, ja viņi reģistrē Preiļos šito rangu, ne? Nu, šis te arī bija projekts no sākuma, pēc tam projekts veicās. Tad šeit nav ko to kārtību maizu. Vienkārši, tad visiem, kuri nāk. Jā, mēs domājam dot Aglonas monētu, un pie mums kaut kāda gada būs tie, kas būs arī spēc ciklus. Lai viņi arī zina, ka viņi... Man ir priešķi, ka mums ir normāli juristi, ja, lai viņi sagatavo, kas ir kas, ja, lai mēs runājam par to būtību. Ja. Es principā atbalstu novada bērnus. Ja. Man patīk, ka viņš var šeit garam braucat. Pieregistrēties, paņemt no mums skaistu monētiņu un aizbraukt dzīvot Krāslavā. Atbalstu, ja tev ir izdot. Bet es par saviem bērniem tikai pārdzīvoju, lai Krāslavā domā savējiem. Tad vajag izgudrot tādu sistēmu, vai viņš deklarēts, vai saņemt šeit, vai viņš no Aglonas iet. Nu kas? Miršanas apliecību var reģistrēt arī jebkura vieta, jā, bet viņš deklarēts tā Aglona un viss figurē, ka Aglonas iedzīvoties, kurš nomira Liepājā, un viņa tur iekapa izsniedza dokumenti. Bet tā ir dokumenta pasniegšana, bet būtība ir mūsu ESBNs. Jā. Tur es domāju, nu sākumu izgudrot, ko mēs gribam, jā, un kā mēs dosim. Jā, un jo šeit arī tad nav skaidrības, jā, par ko man maksāt, jā, es maksāju par ko. Par Krāslavas bērnu, kurš... Jā, nu labi, bet tas arī, ja viss valsts projekts, tas skaidrs, ka katrs saņems un jā, un tur viss. Tās monētiņas var spēlēt, par kurš izmaksas cenu, viņa atpakaļ pamēs. Viņas tas pirmais tas tāpēc, ka otrs skaidrs, ka gribu speciāli domāt, ka tieši saņems noda bērnu, citu klausu, jā, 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 Nu, principā es sapratu, ka mēs varētu vienoties uz sekojošu no visiem izkristalizējot priekšlikumus, ka tātad 17. Gadā apskatāmies, kādu mums ir, teiksim, iespējas atbalstīt savus bērnus no savām, teiksim, suvenīru krājumiem. 18. Gadā atbalstīt šo te biedrības lūgumu piešķirt projektam 313 eiro apmērā priekš šīm te dāvanām. Un 19. Gadā līdz šī, tiksim, jūlija, augustam, jūlija komiteja. Jūlija komiteja, sociālā komiteja, kā teikt, iesniegt savus priekšlikumus par to, kādi varētu būt Aglonas novada dāvaniņas jau 19. Gadā. Vai, teiksim, ir kādi
priekšlikumu iebildumu apvienot visu šo tādā vienā redzējumā. Tehnisks jautājums. To izrakstu, ka taču biedrībai vajadzēs sūtīt. Nu jā, bet tur var... Bet var tikai vienu. Vienu punktu vairs. Jā, tā kā vienu punktu vairs. Jā, lūdzu, labiņu. Ne, es domāju, ka varbūt vienkārši to mēs vienojamies mutiski un darām. Šeit vajag runāt par biedrības iesniegumu, jo sanāk tā, ka pirmkārt vajag izvietrot skatīt iesnieguma pielikumu, tas nav korekti, ja? Preambula, tāpēc, ka protokoli nekur nekas nekāda dzīve nebūs. Nu, ja mēs piešķirām, tad finansējam, tad otru punktu ārā, viņu var pārsūdēt, bet mēs paši vienojamies, ka mēs to darām. Nu, Jūlijai jau sāksim sociālo un finanšu komiteju. Ja? Mums ir kultūras namu vadītāji, mums ir sabiedrisko attiecības speciālisti, kuri var parakņāties internetā, piedāvāt. Mēs varam izsludināt starp citu kaut kādu vienkāršu konkursu uz kaut kādu skiču vai kā kādreiz simboliku to i saņemsim rezultātus. Varbūt pusgadu mēs meklēsim labāku risinājumu, ja? Par 19. gadu. Šogad jau vajag domāt pašiem. Labi, iebildumi nav. Ja nav, tad lūdzu balsot par sekojušu lēmumu projektu piešķirt līdzfinansējumu biedrībai Nigesta amatniecības namas projekta Singatas bērniem 13,50 eiro apmērā. Nu, šo lēmumu, otrais šo lēmumu var pārsūdzēt. Un tad vienojamies. Kultūras? Nu, neparedzētiem. Nu, neparedzētiem līdzekļiem, jā. Neparedzētiem līdzekļiem. Tad un vienojamies par to, ka uz sociālo, jūlija mēneša sociālo komiteju jau sākam skatīt jautājumu par Aglonas novadomas komplektu izveidošanu mūsu Aglonas novada teritorijā reģistrētajiem jaundzimušiem bērniem. Tātad lūdzu, kas par šādu lēmumu projektu? Kas par? Tā vienbalsīgi viss par. Tā, nākošais jautājums ir par Aglonas novada domas pārstāvu deleģēšanu biedrībās, pārstāvniecībās un pārstāvniecībās. Šis te jautājums ir tātad ar vairākiem apakšpunktiem, kā jau mēs apvienotajā komitejā runājām, ka pašvaldība ir vairākās biedrībās un nodibinājumos ir pārstāvis, līdz ar to mēs vienojāmies. Sekojošu, ka deleģēt Aglonas novada domas priekšsēdētāja vietnieku Jurga Tēvicu kā pārstāvu Prēļu rajona partnerībā un pārstāvu biedrībā Krāslavas rajona partnerība. Deleģēt Aglonas novada domas lauksaimniecības konsultantu Anitu Annu Bartašu kā pārstāvu biedrībā Prēļu lauksaimnieku apvienība. Deleģēt Aglonas novada domas priekšsēdētāja Ivonu Barkeviču un Latgales plānošas reģionu attīstības padomas locekļu pienākumu pildīšanai. Deleģēt Aglonas novada domas priekšsēdētāja Ivonu Barkeviču kā pārstāvu biedrībā Eiro reģions Ezeru zemē. Un deleģēt Aglonas novada domas priekšsēdētāja Ivonu Barkeviču kā pārstāvu Latgales reģionu attīstības aģentūra. Vai ir kādi citi priekšlikumi, iebildumi, ierosinājumi? Ja citu priekšlikumu ierosinājumu nav, varam balsot par visiem kopā. Es acīm redzot tad sevi tā kā atstādinu tajos jautājumos, kur es esmu kā deleģētā persona. Lūdzu, kas par? Tātad visi vienbalsīgi par. Nu, tā, dienas pāriesim pie dienas kārtības jautājumiem, kuri ir iekļauti papīros. Tātad, par Aglonas novada domas 2016. Gada publisko pārskatu. Lūdzu, saskanā ministru kabineta noteikumiem par gada publisko pārskatu sagatavošanu un likumu par pašvaldībām 72. Pantu ir sagatavots Aglonas novada domas 2016. Gada publiskais pārskats. Lēmuma projekts, bet jā, tātad skan pirmais apstiprināt Aglonas novada domas 2016. Gada publisko pārskatu un otrais uzlikt par pienākumu sabiedrisko attiecību speciālistei pašvaldības 2016. Gada publisko pārskatu publicēt Aglonas novada domas mājaslapā
www.aploni.lv nosūtīt elektronisku Latvijas Republikas vides aizsardzības un reģionālas attīstības ministrijai, izvietot Aglonas noda domē, pārvaldēs un bibliotēkās. Nu, šis gada publiskais pārskats tika jums uz e-pastiem nosūtīts, ja nemaldos otrdien, tad bija domāju, ka jums bija laiks arī ieskatīties viņos. Vai ir kādi jautājumi? Ja jautājumu iebildumu ierosinājumu nav, tad lūdzu aicinu deputātus balsot par lēmumu projektu apstiprināt Aglonas noda domas 2016. Gada publisko pārskatu un par otro punktu uzlikt par pienākumu, ievietot pašvaldības mājaslapā un attiecīgi izsūtīt vajadzīgajām iestādēm un publicēt, kas ir sagatavoti izvietošanai Aglonas noda domē, pārvaldēs un bibliotēkās. Kas lūdzu par šādu lēmumu projektu? Kas par? Kas pret? Vadīms Grimāns pret. Kas atturās? Nav, tātad visi pārējie bija par. Paldies! Tā lūdzu nākošais jautājums ir par Aglonas noda domas 2017. Gada 25. Maija lēmuma numuru 11 paragrāfs 15 precizēšanu ziņo Ineta Poga. Izskatot jautājumu par nepieciešamību precizēt domes lēmumu sakarā ar konstatētajām kļūdām, pamatojoties uz administratīvā procesa likuma 72. Panta 1. daļu, kas nosaka iestādību, kurā laikā administratīva akta tekstā var izlabot acīm redzamas pārrakstīšanās vai matemātiskas aprēķina kļūdas, kā arī citas kļūdas un trūkumus, ja tas nemaina lēmuma būtību. Un tātad ir sagatavots sekojošs lēmuma projekts. Pirmais punkts – precizēt Aglonas noda domes 17. Gada 25. Maija lēmuma protokols numuru 11.15. Paragrāfs 1.1. Punktu izsakot to sekojoši. Aglonas vidusskolas apbalvojumu skolēm un skolotāju sarakstu kopējā summa 1770. Otrais – precizēt Aglonas novada domes 2000 lēmumu protokols 11 paragrāfs 15 pielikuma numuru 3 kopsumu, izsakot to sekojoši kopā izmaksāja 1770 eiro, un tā skaitā 885 skolēniem, 885 pedagogiem. Tāpat arī precizēt 1.6 punktu un arī tāpat izsakot kopsummas. Nu, tieši tāda pati kļūda arī 1.6 punktā. Un šo lēmumu var pārsūdzēt administratīvā relevantajā tiesā. Tā ir kādi jautājumi? Man jautājumā, kuru kļūdā? Ciparos sadalījumā? Vienkārši bija nepareizi saskaitīta kopsumma. Bija kļūdas abos sarakstos, tieši kopsumā. Summa pašlaik ir pārsniedz to iepriekšējo balsojumu vai samazināta vai tāda pati? Matemātiski bija nepareizi saskaitīts. Mūsu lēmuma, par kuru mēs nobalsojām. Kopsumā bija nepareiza un šobrīd viņa ir lielāka. Par cilvēkiem izmaksāta visi, ja? Izmaksāts pēc saraksta, jo saraksts bija nu, izmaksāta atbilstoši tam, ko mēs pašlaik precizējam. Izmaksāt atbilstoši katram skolēnam, kā bija, tā arī izmaksāts. Viņš vienkārši nebija pareizi saskaitīts, bija matemātiska kļūda. Kopsumma šobrīd ir izmaksāta lielāka. Jautājums priekšsēdē, ja būs laiks, ja jūs paprasīt citai juristē izvērtēt principā mūsu balsojumu par apbalvošanu, jūs būsit šokēti, ja, ka mums nolikuma nav trešā pielikuma, uz kuru balsīts viens lēmums mūsu. Tas ir brīnums, ja kā otru gadu jūs nevarat izlasīt vienkāršu nolīkumu, ja? Pazuda trešais pielīkums, līdz ar to viss pieņemtais lēmums ir a priori nav likumīgs, ja es brīnos par mūsu jurista spēju. Otrais, ja jūs palasīsiet nolīkumu, kam tur bija tiesības rakstīt iesniegumu pašvaldībai par pieškiršanu, kā noformēts pats protokols, būtība visā. Es divu gadu garumu mēģināju jums pastāstīt, izlasīt latviešu valodu, kas ir rakstīts nolīkumā. Un pēc tā strādāt, Osvalda kungam, kaņiešana smiekli. Jā, bet tas ir... Kāpēc man neaizskat? Tāpēc, ka nav ko smietis, kad es runāju.
Jums smieklīgi ir, ko iebilst? Tas aizliegts ar likumā? Nu, jūsu komiteja pie tā strādā. Kolēģi, varbūt ārpus sēdes jūs, ko atrisināsiet. Grimās es nevajag šeit nekāda strādīt, jā. Līdz ar to sanāk tā, ka mēs kārtēja reize mēģinām. Es uzskatu, ka nevajag šoreiz precizēt. Man ir lūgums, ja atkal nodot sociālajai komiteja izvērtēšanai to visu jautājumu, finanšu komiteja pēc tam paskatīsimies. Un principā, nu galu vajag vai nolikumu sakārtot, vai ignorēt nolikumu, vai ir vainīgas personas pie tā visa, ne matematiska kļūda šeit vainīga. Mēs mēģinājām legalizēt kārtējo reizi to, ko, par ko rakstīja viens cilvēks, otrs, ja starp citu vajag paņemt visas varama iesniegumus un lūgumu izvērtēt nolikumu. Mums katru gadu balsojums ir nelikumīgs, un par katru jūs saņemat aizrādījumu no ministrijas, un tas aizrādījums nekad netika izskatīts sociālajā komitejā. Man arī bija liekta iespēja viņu nokopēt, ja? Bet Indu nu laikam zina, ka ir tādi varianti. Ka viss jautājums jau 2 gadu garumu vai 3 gadu garumu jau nelikumīgi balsots, ja? Nu, cik mēs turpināsim. Un ja jūs šodien pašlaik atbalstīsiet precizēšanu, līdz ar to kārtējā reize ir pārkāpums. Un ko mums nav ko darīt, ja es varam un vēl vienu iesniegumu? Un jūs dabūsiet atkal vēstuli. Tad paskaidrojiet, ko konkrēti es tagad... Ziniet, ka izpildu direktore, 2 gadu garu mēs mēģinājām jums skaidrot. Jā, diemžēl jūs negribat dzirdēt un saprast. Jā. Tos lēmumu projektus. Es arī juristi sēdēs laika. Paņemiet lūdzu. Varam tā sataisiet vienu pārtraukumu, izdrukājot lūdzu no interneta nolikumu un parādīsiet man, kur ir trešais pielikums. Uz kādu balstas piešķiršanas kārtība. Jūs a priori jau visus palabojat tā ministrijai, ka it kā pārkāpuma nav. Līdz ar to ievest tās lielākais pārkāpums. Jūs viltojat dokumentus. Un tas ir fakts. Fakts, jā. Jā, gribat nu, izprintēt pašlaik nolikumu jā, un parādīt šo. Es viltoju dokumentus, ja? Es nezinu, jūs kas. To apgalvojat, ja? Padomē, viltoju, es nezinu, kas. Jūs, tāpēc es lūdzu, izskatīsim sociālā komiteja un visi ar juristu klātbūt. Ja? Nu, varbūt priekšu, mums šo te jautājumu atcelt. Atlikt. Tas neesat atcelt, bet atlikt līdz sociālās komitejas izskatīšanai. Jo man jautājumi arī ir pie šī tā diezgan daudz. Bet sēdējies tu negribi. Ir tāds, ka lūdzu visiem deputātiem, lai nebūtu tā kā krimans kaut ko bauma vai tempo. Jā. Nosūtiet lūdzu jūsu skaidrojumu ministrie, ministrijas aizrādījumu. Viss, kas saistīt, sakot, nu neatceros kāda gada, nolikumu ignorēšanu. Un tad jūs redzēsiet, kam ir taisnība. Un kam vajag atbildēt galu. Ja izpild direktors par šo jautājumu neatbild, tad man ir jautājums, kam atbildēt? Osvaldam? Izpild direktors neatbild par pieņemtajiem lēmumiem. Jūs atbildīgi par izpildu. Ja jūs pēc likuma redzat, ka lēmums bija pieņems nelikumīgi, jums pirmai vajadzēja rakstīt. Es nevaru izvērtēt. Nu, jūs izlasīt nevarat nolikumu. 2 lapuses, ja? Traks var palikt. Par ko jūs naudu saņemt? Nu, ņemot vērā to, ka, cik es saprotu, ir šie te iesniegtie skolēni skolotāji saraksti ir iesniegti finanšu nodaļā un attiecīgi ir arī izmaksāti šie te apbalvojumi un atbalsti, tā ir teikt, tad ir arī tātad ir šīs te matemātiskās kļūdas, bet nu, priekšlikums ir tomēr atlikt šī te jautājuma izskatīšana un izskatīt viņu atkārtot sociālā un izglītības komitejā un atlikt, tiksim, galējo skatījumu uz nākošo kārtējo sēdi. Vai ir kāda cita priekšlikuma ielūdzu? Nav priekšlikuma, cik es saprotu, izmaksāts ir balstoties uz iepriekšējo lēmumu. Jā. Tur viss kārtība. Ja mums kaut kādas izmaiņas būs lēmumā, cik es saprotu, viņas būs tikai kaut kādās kopējās summās, tas neietekmēs to, ko mēs jau izdarījām. Nu, tādā ziņā, lai nevajadzētu tur atņemt naudu. Tā problēma nav to, mēs varam izskatīt mierīgi un bez steigas. Un... Jā, saņemot skaidrojumus visiem. Labi, kas kā šādu lēmu projektu lūdzu atlikt izskatīšanai komitejā un pēc tam aptiecīgi izskatīt nākošā domas sēdē. Kas par? Par ir 3 par Keviča un Primāts un Reščenko, kas pret, kas atturās? Tātad atturās Marita, Andris,
Anatolijas un Osvalds. Un līdz ar to, teiksim, tātad ir otrais lēmums jābalso par izsniegto lēmumu projektu precizēt. Man ir jautājums tiem deputātiem, kuri varbūt vēl nav informācijas, nesteigties, jā. Neiet runa, ka vajag atbalstīt tādu vai tādu redakciju. Tā kā Igris pareizi teica, visi bērni saņema visu, kā pienākās. Pedagogi saņema visu, kā pienākās. Šeit ir jautājums par to, kā mēs sagatavojam savus lēmumus, jā, un sakārtojam. Un kad jūs izlasīsiet varam un pretenzijas un mūsu pseido skaidrojumi, ja tad jums paši būs skaidrs, kā balsot, ja? Nevajag steigties. Tādā gadījumā pār iesniegto lēmumu projektu par šiem te visiem 4-5 punktiem, kas jums ir priekšā, lūdzu, kas par šādu lēmumu projektu? Kas par? Kas pret? Kas pret? Ingūra, Vadīs un Igors. Kas atturās? Visi. Tātad Marita, Andris, Osvalds un Anatolijs atturās. Ja kurā gadījumā lēmums nav pieņems nevienā ne otrā priekšlikumā, šis jautājums tiks izskatīts attiecīgi nākošajās sēdēs. Paldies. Lūdzu, nākošais jautājums par zemes jautājumiem ziņo Ainārs Streķis. Zemes jautājumos viens papildu jautājums par izstrādāto zemes ierīcības projektu apstiprināšanu. Iepriekš mums bija pieņemts lēmums atļaut izstrādāt zemes ierīcības projektu. Tagad mērnieks ir pabeidzis saskaņā noteikumiem. Viņš vienkārši iepieņem lēmums par apstiprināšanu, par adrešu nostiprināšanu tām zemes vienībām jaunas viedētājiem, kur ir ēkas, un par nekustamo īpašumu nosaukumu pieškiršanu. Viss lēmums projektu bija iesniegts. Tātad vai ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, lūdzu. Ierosinu balsot par šo izlasīto lēmumu projektu apstiprināt un sadalītām zemes vienībām piešķirt juridiskās adreses. Kas par? Tā, vienbalsīgi visi par, lēmums ir pieņemts. Paldies. Un pēdējais šīs dienas jautājums ir par aizņēmu ņemšanu valsts kasārdonas sporta centra stadionu pārbūvē. Ziņo Valentīna Ilzepore. Ja viņi skatos šodien pirmo reizi, atļaujot jūs apsveikt ar iekļūšanu šā sasarukuma deputātu sastāvā un atvainojos par novirzīšanos no temata. Un tagad par konkrēto jautājumu par aizņēmu ņemšanu valsts kasē apdomes sporta centra stadiona pārbūvē. Saskaņā ar Aglonas nodaļu domes 2016. Gada 16. Maija lēmumu par tālību Eiropas Savienības Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstība izsludinātāju projektu konkursā. Iepirkuma komisija veica iepirkuma procedūru iepirkumam Aglonas sporta centra stadiona pārbūve. Kā rezultātā tika pieņemti lēmumi par iepirkuma procedūru un kopējās objekta izmaksas ar PVN sastāvja 376,175 eiro. Būtu finansēšana savotie publiskais finansējums ELKO programma, mērķa dotācija no valsts budžeta, pašvaldības līdzfinansējums un aizņēmums valsts kasē. Nepieciešamā aizņēmuma summa, kas aprēķināta saskaņā ar ministra kabineta noteikumiem, ir 297,950 eiro. Un tātad lēmums skan šādi. Ņemt aizņēmumu valsts kasē Aglonas sporta centra stadiona pārbūvē 297,950 eiro apmērā ar valsts kases noteikto procentu likmi. Aizņēmuma atmaksas termiņš 20 gadi. Aizņēmuma pamatsumas atmaksas uzsākšanas termiņš 2018. Gada janvāris. Aizņēmuma atmaksas garantija pašvaldības budžets. Es jums tur vienā eksemplārā palūdzu vietu, arī pielikumus izpūtāt, un parasti mūs visus interesē tas tāpītās pielikums, kur parādās mūsu aizņēmuma apjoms procentā pret budžetu. Piemēram, mēs saskaņā ar no
maksimālais, kas pašlaik ir, tas ir uz 18. Gadu, ieskaitot plāno, ka aizņem 8,5%, tā kā mēs pieļaujamo aizņemu apmēru attiecībā pret budžetu pārsniegušu nesam. Vienīgi kā mēs tiekam galā, tāpēc ar šiem maksājumiem savā budžeta ietvaros, kā mēs sabalansējam budžetu. Es gribu pajautāt, tad kopēja summa ar PVN un būs stadionā? Jā. 376 eiro. No tā, 50 tūkstoši šo projektu Latvijā un 50 dod varam, jā? Nē, 50 dod varam, 45 tūkstoši dod Lats, bet no tiem mēs varam pašlaik prasīt 40% tikai avansa maksājumu. Pēc tam viņi mums, kad būs projekts pabeigts, viņi pārbaudīs projektu nosacījumu, lai ir izpildīti, un pēc tam viņi izmaksās mums atlikušo summu, kur mēs varēsim pēc tam nu, samazināt aizņemu summu, dzēst to, kas mums tiks ieskaitīts jau projektā. Nu, reāli stadions mūsu budžetam sastāvam 270 tūkstoši, ja? Apmēram. Jā. Tas ir labi. Tas nav par daudz. Vienkārši tā. Nu jā, nu to būtu izvērtēt, jo... To, ko viņi tur piebalso mums jau un palīdz, tas, nu, nu, ņemam to summu pavisam. Bet reāli par 271 tūkstotiem mēs maši nevaram nekā savādāk atrisināt, jo tam vienkārši tā filozofiski. Ko mēs tur tādu gribam, jā, ja, kas, principā, no tā aprakstu es redzu, ka, nu, lodes mešanas tieši, nu, tā, un futbola zālītī, nu, piedodiet, nu, nu, nav salīti tur tā. Nebūs mans jautājums, vienkārši varbūt nebūs komentārs un tās būtu uzraudzītas izmaksas. Nu, viņas izskatās visā valstī, bet tādas, ka mazliet nedālas, ka jūs izskatās. Es piekrītu. Tu ir parakstīvi, ir parakstīvi, ka ir maksāties, un tu ir tu. Tāda tur tu neko, tas ir tāda praksa. Jūs plāni. Kas par šādu lēmumu projektu? Kas par? Tā, kas pret? Vadības Krimāns atver pret, pārējo visi ir par. Paldies, lēmums ir pieņemts, sēde ir slēgta.